Tātad šodien tiek veikta Rīgas Tehniskās universitātes izstrādāto un sies kanbetonu ražoto dzelzbetona konteineru destruktīvo testēšanu, jeb spridzināšanu. Pirmajā fāzē tika destruktīvi testēti, jeb spridzinātie pilna izmēra konteineru mazie tā kā paraugi. Daži bija pārklājumi, daži bez, bet ideja bija tāda, ka tie konteineri, teiksim, tika uzspridzināti, un spridzināšanas laikā tiek veikti spridzināšanas efektu, teiksim, nu, monitorēšanā. Un tas nozīmē, ka lielākoties spradzina efekts ir spradzina vilnis, ja pārspiediens, ko rada sprakstviela vai ne, un otrs ir fragmenti, kas rodas konteineram uzsprakstot. Jā, tie ir divi galveni efekti. Nu, un tad, teiksim, spradziena laikā pārspiediens, jau spradziena vilnis tika mērīts ar vairākajiem spiediena sensoriem, kas tika izvietoti dažādas distancēs apkārt konteineram. Un ar to mēs ieguvām, teiksim, informāciju par to, kura brīdī tas spradziena vilnis paliek cilvēkam droši. Un otrkārt, paralēli tam visam ar atargaitas kamerām tika filmētas škembas, to trajektorijas, plus pēc sprādziena tika ar GPS iekārtam tika lokalizētas tās škembas, viņas tika svērtas, saskaitītas, un gala rezultātā mēs iegūstam informāciju par to, kāda ir droša distance gadījumā, ja šis konteiners vai tā ievietotā municija uzsprākst, tad mēs iegūstam to drošo distanci, kurā var atrasties cilvēkam infrastruktūrā un būt relatīva drošībā. Šāda veida konteineri, kas ir samērā kompakti un mobilie, tos konteinerus Nacionāla bruņoto spēka PNBS ļoti plaši pielieto, lai uzglabātu munīciju un ieročus. Jo šie konteineri pirmkārt nodrošina augstu pretilaušanas pakāpi, tad trešās personas netiek klāt ieročiem un munīcijai, kas tiek iekšā uzglabāti. Un otrkārt, šie konteineri nodrošina diezgan augstu spradzinu drošību. Tas nozīmē, ja gadījumā apkārt konteineram vai tuvumā kaut kas uzsprākst, tad konteineris diezgan efektīvi pasargā tajā uzglabājuma munīciju no detonācijas. Līdz ar to, jā, tur 90. Gadu beigās Zviedrijas bruņoto spēki mums ir atbalstījuši ar līdzīgiem konteineriem, bet šobrīd jau NBS uzdevumu izpildēja šo konteineru skaits nav pietiekams, un tāpēc radās šis projekts, tas ir aizsardzības ministrijas grants, un šā projekta ietvaros vietējais uzņēmums SIA Skanbeton, sadarbība ar Rīgas Tehnisko universitāti ir saražojis vietēju Latvijas produktu, kas pēc datorsimulācijas datiem sola būt vairākas reizes izturīgāks nekā to Zviedrijas analogs. Bet, nu, datorsimulācija ir datorsimulācija, teiksim, kad ir runa par sprakstvielu un sprādzieniem, protams, ļoti ieteicams ir teoretiskos datus vienmēr verificēt ar citām metodēm. Un tas ir tas, ko mēs to daram. Mēs praktiski testējām konteinerus, to uzspridzinot un ievacot visu nepieciešamu informāciju. 5, 4, 3, 2, 1! Tie konteineri gala mērķis ir tāds, teiksim, mums no NBS viedokļa ir svarīgi saprast, vai šis konteiners, teiksim, izpilda NATO prasības attiecīgai konstrukcijai vai līdzīgai, līdzvērtīgai konstrukcijai attiecību uz spradzienu drošības distanci. Protams, ka uzņēmums ir, teiksim, finansiāla interese un mērķis ir tāds, ka vēlāk pēc veiksmīgas testēšanas, cerams, ka viņa būs veiksmīga, tad tas katalogs tiek ar visām tehniskajām specifikācijām iekļauts NATO municijas glabātu datubāzē, līdz ar ko Latvija būs arī pārstāvēta šai katalogā un cerams arī ne tikai NBS, bet arī pārējo valstu armija, NATO valstu armijas izmantos
teiksim, mums Latvijā ražoto produktu.